vez también. Emil, Nacho. Emil. Labdien. Mēs turpinām tēmu par Emil. Modelēšanu. Emil. Kā modelēt Emil. Lielisku iekārtu. Un tas tonis, ko Emils ieskandināja šobrīd, tas ir tīrs, harmonisks, mīlestības tonis. Bet dzīve viņa ir visa kā pilna. Un kā mums atlasīt auzas no pelavām, ir vajadzīga metodika. Un to var paveikt modelējot. Un tikko mēs izskatījām baltu saules modeli, kas atrisina šo metodikas jautājumu. Bet baltu saules modelis ir tas, kuru, diemžēl, nav izplatījuši pasaulē. Bet kā tas, kas ir izplatīts pasaulē, ir divi metodiskie risinājumi. Visi, kas meklē atbildu šo jautājumu, ir dzirdējuši par Zeitgeist kustību. Viņi bija modēja vairāk kaut kur jau 8 gadus apakaļ, kad bija 85 gadus apakaļ. Un čušs vien tur sanāca. Un īsti neviens nesaprot, nu kāpēc ir tik grūti un kāpēc tas ir tik sarežģīts. Un tas pats ir arī tagad ļoti skaista filma, ir izveidota. Un kustība saucās Thrive Movement. ThriveMovement.com. Jūs varat apskatīties. Un tur ir metodika atkal. Tur ir viens modelis arī, tāpat kā baltu saules modelis. Bet viņā ir nevis 14, bet 12 parametri. Kur? Kur ir to? Un mājaslapa tā tad saucās The Thrive Movement. Vajā! Un te ir tie 12 sektori, nevis 14, ja? Kas tad te ir? Ja es jums viņus nolasu, tas ir art, māksla, ekonomika, zinātne un izglītība, vide, pārvalde, veselība, infrastruktūra, tiesas, tiesiskums, mēdī, attiecības un garīgums. Un filma ir tik skaista, The Thrive Movement. Viņa sola sasniegt visus šos brīnišķīgos vides un apgarotības mērķus. Un arī ļoti mīloši un sirsnīgi tiek pasniegts materiāls. Un es izskatīju cauri kā metodiķe un parādīšu jums, kas man liekas, kāpēc šis koncepts arī ir lamatas. Tātad The Art Movement, The Thrive Movement vadītājs ir viens no līdzīpašniekiem Protect and Gamble firmai, kas ir vispasaules korporācija, kas jau uzreiz šķiet aizdomīgi, vai ne? Un tā tas arī ir, kad šis vīrs kuru sauc Foster Gamble viņš
kā tas visur tiek izmantots, teica puspatiesības. Viņi pasaka kaut ko, kas mūs uzrunā, un mēs tur sākam tiekties, bet risinājums piedāvā atkal lamatas. Ja? Un, arī, lai izmantot šo filmu, Thrive Movie, jums, protams, viņu nevarat izmantot pa brīvu, jums ir jāmaksā, ja jūs veicat kādu masu izplatīšanas, un tas jau pats pa sevi ir, nav mīlestības koncepts, jo mīlestības konceptā ir dāvana ekonomika, kā tas bija mūsu senčiem. Daba mums visu dāvina, ja? Un augstākie spēki arī. Un organisms, mūsu organisms, viņš arī ļoti harmoniski visi mūsu orgāni dāvina viens otram visu, kas ir nepieciešams mūsu organismam. Un tāpat tās ir jābūt arī nākotnes iekārtē. Es kā sistēmiķa uzreiz pievērsīšos šiem 12 punktiem, ja? Ja mēs ieejam tajā nodaļā mākslas. Protams, vārds māksla kā tāds varētu būt tikt tulkots arī kā harmonija, jo viss jau ir māksla. Pilnīgi viss, ko mēs darām, ir māksla. Mēs, piemēram, man ir izglītība mākslas pedagoģijā no Latvijas universitātes, bet es pabeidzu ekonomikas fakultāti un uztaisīju mākslu no ekonomikas teorijām. Ja? Un tagad es taisu mākslu no tiesiskuma teorijām. Tā arī var to formulēt. Ja? Ka tā ir māksla, dzīves māksla. Bet šeit tas ir drusku savādāk domāts. Šeit ar mākslu netiek domāt tik augsta veida māksla. Ja? Šeit ir iznībā arī visādi veidi lamatas tā māksla vien ir. Tur cilvēks jau var pucēt savus gleznojumus un dziedāt skaistas dziesmas, visādas solo versijas un dabūt balssaišu tūci, ja, ar mākslu nodarbojoties, ja tas nav harmonijā ar vispārējo. Un īstenībā tās mākslas galerijas un tās gleznas, viņas mums nekad neiedod divu pasaules īstenošanos un labu iekārtu. Un mākslinieki, kuri to visu ļoti daudz laika atliek mākslai, ir ļoti talantīgi cilvēki, brīnišķīgi cilvēki. Viņi ir īstenībā cilvēki, kuri varētu ļoti ātri izveidot labu iekārtu. Bet viņu uzmanība tiek novērsta caur šīm nodarbēm ar mākslu no būtiskā. Un tās ir atkal jaunas lamatas. Kā... Un tādu lamatu ir pilna matrica. Visvarani cilvēki visu laiku tiek novērsti no vienkāršām, lietām, kā ātri var sakārtot jauku iekārtu. Tātad, Foster Gamble sakārtojas to savu 12 sektoru versiju vīzijā draudos un iespējās. Tas ir kā pēc SWOT teorijas līdzīgi. Un, nu, redziet, šeit ir tā vīzija, uzreiz man ir pretenzija pret to, šeit ir rakstīts tā vīzija mākslā, ja? Visiem cilvēkiem būs brīva iespēja izrādīt savu radošumu, viņu iekšējo kaisli un redzējumu, kas viņus piepildīs un iedvesmos citus un nenodarīs nekādu ļaunumu. Tas formulējums ir it kā ļoti valdzinoši skaists, kur it kā ļoti grūti piekasīties, bet tas ir tā pati diskusija, kas ir ar diskusiju par brīvību, kad brīvība īstenībā, tāpēc arī mums ir brīvības piemineklis, ja, kuri mēs ejam viņu slavināt un it kā esam iemācīti viņu godināt, bet tā brīvība
mūsu gadījumā ir brīvo vergu iekārtas brīvība, ja? Ka mēs esam brīvie vergi, mēs varam braukt vergot, kur vien mēs vēlamies, ja? Bet mēs neesam saimnieki savā zemē. Un tas pats ir ar šo formulējumu šeit, ka tā brīvība ir liela problēma. Mums nevajag būt tik brīviem, mums vajag būt struktūrās, kuras nodrošina mums vērtīgu dzīvi, kur mums ir viss, kas mums ir vajadzīgs. Lai... Trīs parametri. Kāda manā pasaulē ir parametri? Tie ir trīs. Ka cilvēkam ir jānodrošina. Nākamā paaudze. Mums ir jānodrošina nākamā paaudze. Lai tai būtu vēl labākas iespējas nekā mums, un lai viņi būtu vēl varenāki nekā mēs. Un mums ir jāatstājas sevis vide, kas ir labāka nekā mums bija. Otrs parametrs. Un trešais ir, mums ir jātīst savs gars un savu dvēseli, lai nākamajā dzīvē mēs būtu vēl spēcīgāki. Ja? Tas ticamākais ir arī mūsu planētas sūtījums, lai šīs mūsu dvēseles veiktu savu attīstības ceļu šeit, caur šīm mokām, ko šī planēta piedāvā pārlieku daudz. Bet tās jau ir ļoti attīstošas. Tā tad māksla. Uzmanieties no mākslas. Tās ir kāras, kairas pamatas ļoti bieži. Tāpēc es neliktu mākslu kā veselu parametru 1 no 12, noteikti, nē. Tālāk ekonomika. Vārds ekonomika pats par sevi ir jaunvārds. Mūsu senčiem vārda ekonomika nebija. Un ekonomika termins kā tāds ir izveidots modernajā zinātnē, lai caur ekonomikas biznesistu mehānismiem, kurus pasniedz tagad jebkurā augstskolā un pat pamatskolās, ja, varētu apzakt pamatiedzīvotājus, viņu resursus. Un īstenībā vajadzētu būt ekonomika, būt, vārds pats ekonomika ir jākriminalizē. Un tāpat vārds politika arī. Tur ir, jo politiķi ir burtiski arī pārstāv sistēmu, kas ir aplaupījusi iedzīvotājus. Sistēmas nepārtraukti. Un jāatgriežas pie pamatām vērtībām, pie īpašumu sadales visiem, pie resursu sadales visiem. Ja? Lai mums ir viss, kas mums ir vajadzīgs. Kā senči to darīja. Un kaut vai šīnī gadījumā pēkšņi man iešāvis prātā doma par baznīcu zvaniem, kur mums uz visām svētvietām ir uzlikt 2000 Romas baznīcas. Un pamatiedzīvotāji ticības dievturiem nav nevienas istabiņas visā Latvijā. Un pēc mūsu senču tradīcijām mums ir jāiet vienkārši un jādodās uz tiem zvaniem un jāzvani, ja kādam neiet labi. Un mums visiem jāskrien palīdzēt tam cilvēkam, lai nevienam nav jābrauc prom uz ārzemēm. Ja? Un tāpēc mums ir jāatgūst pieeja šīm visām baznīcām. Un tas mums ir arī pamatiedzīvotāju deklarācijās ielēmts no Latviešu godaties, kad visām baznīcām ir jādod iespēju pamatiedzīvotājiem veikt savus pasākumus. Ik vienā baznīcā, kurā vien viņi vēlas. Tātad, ko viņi te rakstajā ekonomikā? Šis Strive Movement. Nu, te ir burtiški kaut kādu pilnīgi nemetodiska runāšana, vienkārši par labklājību, par veselību un vajadzībām, kuras ir jāapmierina. Apmaiņas procesā, kas ir brīvprātīgs.
lai parūpētos vienam par otru. Bez vardarbības. Nu, vai tad var brīvprātīgi panākt, tik vienkārši brīvprātīgi panākt, ka visi resursi tik sadalīti? Jūs ticat tam, ka varēs brīvprātīgi to izdarīt? Diez vai. Jo cilvēki jau neapzinās vienmēr vispār, ka viņi ir iesaistīti kriminālās darbībās, vai ne? Bet mūsu metodika ir tāda, ka pamatiedzīvotāju goda tiesas kriminalizē šīs korporācijas, kuras ir noziegušās pret mums. Un šīs korporācijas vairs tad ir, viņas tiek likvidētas. Viņas nepastāv. Un cilvēki, kas ir viņās iesaistīti, tie pat nav jākriminalizē. Tāpēc tā ir nevardarbīga pret individiem metodika. Un visas šīs struktūras vienkārši ir jāizliec un jāveido savas. Bet kamēr cilvēki nesāk veidot savas, tas nav iespējams. Nu, bet lūdzu, Latviešu biedrības ir restaurētas, jā. Latviešu goda tiesa ir restaurēta, lēmums var pieņemt, un, bet ir jāatliek tam laiks. Iesim tālāk. Kādu parametru vēl viņiem te ir? Izglītība. Nu, šitas ir vispār vāks. Nu, kā var šitā kaut ko? Nu, šitās ir tās lamatas, jā. Tagad jaunatnei. Visiem saka, jūs varat mācīties, ko vien jūs vēlaties, kas jums labāk patīk. Un visi ir dizaineri un fotomodeļi un visi ir programmētāji un lauki vienkārši nopūst. Ja? Un tas ir, cilvēki neprot vairs savu senču diž zināšanas, kuras nodrošināja milzīgu labklājību mūsu senčiem tūkstošiem gadu. Ja? Un tas ir ļoti mērķiecīgi. Tas ir tāpēc taisni, kad ir šī vīzija zinātnē un pareizāk sakot izglītībā, ja, ka bērni tiek sabojāti ar šo dari, ko tu gribi teoriju. Un nav vērtību izveides pienākumu. Vērtību aizsardzības pienākumiem ir jābūt izglītībā. Ir jābūt ļoti, ļoti konkrētam rāmim. Un tos mums atkal pašiem vien nāksies ieviest. Un te, protams, tiek izteikta kritika valsts skolām, kuras uzspiež tur vienādu izglītību. Bet te atkal ir tā puspatiesība, jā, jo šī korporācija īstenībā kritizē valsts skolas un pastāvušo skolas sistēmu ar nolūku iznīcināt valstis, lai korporācijas varētu pārņemt šīs valstis. Jā. Un tas process ļoti mērķiecīgi šobrīd notiek caur šiem skaistajām filmām Thrive Movement un Zeitgeist, kur nedrīkst vispār ieminēties par pamatiedzīvotāju tiesībām un par etnoģenetisko aizsardzību. Jo visiem ir jābūt tik vienādiem un tik pelēkiem, un tas tiek parasti atrunāts ar kritiku pret rasismu, lai gan caur šo valodu tiek īstenots rasisms. Jo lielākā daļa rašu tiek vienkārši likvidētas. Jo cilvēki sajaucas un veidojas cilvēki ar jauktu kulturālo fonu, kuri ir ļoti viegli paverdzināmi, kuri jau ir aizmirstoši, ka viņi ir saimnieki un īpašnieki. Jo viņi pazaudējuši savu etnoģenetisko kultūru un savu senču viedumu. Un tāpēc ir izšķiroši svarīgi tieši šī metodika strādāt ar pamatiedzīvotāju tiesībām un viņu
pēdējā kultūra mantojuma ieviešanu valsts sistēmās, jo tajā ir saglabājušās sakrālās zināšanas. Nākamais parametrs viņiem te ir kas? Vide. Vides aizsardzība, acīm redzot. Nu, ļoti īsi veselīga planēta, bez piesārņojumiem. Tā jau ir vīzija, jā. Bet nu nekādu konkrētu risinājumu. Protams, šeit viņi nerunās ne par naftas dolāru, kurš ir vislielākā problēma visam brīvās enerģijas ierobežojumiem. Jo šīs korporācijas jau iet roku rokā viena ar otru, un pētījums ir izdarīts, kad lielākā daļa firmu augšā izveido apmēram 500 korporācijas sasūcās matricē, un visa vara pasaulē pieder apmēram 500 korporācijām, kuras mums, protams, visas ir jānokriminalizē. Un tas ir vienkārši izdarāms, man ir viņu vārdi. Viņi ir internetā atrodami, ja? Nu, bet beidzot, nu, sadosimies rokās un izdarīsim to visu kopā, ja? Un pateiksim, ka basta, mēs vairs šitādus noteikumus nepieņemam. Tālāk pārvalde un valsts mehānismi. Ā, nu paskatieties tikai. Šeit ir ļoti precīzi pateikts. Vīzija ir, pārvaldes vīzija ir, kur cilvēki brīvprātīgi sadarbojas. Tas jau viss kā sakrīt ar mūsu redzējumu, ja? Bet viņiem ir jāorganizējis, lai izveidot plaukstošas sabiedrības bez pārvaldes institūcijām. Un tur ir tās lamatas. Jo, ja jums nav pārvaldes institūciju, jums vispār nav kontrolas pār šo mehānismu. Jūs nevarat nemaz īsti redzēt, kas tur notiek. Ja? Jūs nevarat ietekmēt savus vidas aizsardzību. Un tas ir tas, kas šeit Latvijā arī tagad notiek. Šeit tika ieviesta šī digitālie naudas projekti, kuri visi domāja, oh, super, tagad digitālie naudas projekti. Oi, cik tas ir jauki, mēs tiksim beidzot vaļā no šīs banku mafijas. Bet tad izrādījās, ka arī digitālie naudas projekti ir vienkārši nacionālās valsts iznīcināšanas projekti, kuri viņiem ir bezgalīgs efekts. Viņi ir kā atombumbas, jo viņus nevar kontrolēt. Viņiem ir arī, tas ir kooperatīvs, it kā tik skaisti skan kooperatīvs. Bet viņā var iestāties ik viens cilvēks un var uzaicināt vēl ik vienu cilvēku. Un līdz ar to likvidējās vispār Latvijas republika. Jo tur jau arī var pieņemt pieci cilvēki Latvijā, var pieņemt 15 ķīniešus, un tie 15 ķīnieši paņem pārējos un nu, veidojas domino efekts. Ja? Un Latvijas republikas vairs nav. Un šie kooperatīvi vairs nemaksā arī nodokļus, šie digitālās naudas kooperatīvi. Un vispār, 1, 2, 3 un Latvijas republikas pārstā eksistē. Tāpēc atkal mēs atgriežamies pie tā, ka pamatiedzīvotājiem ir jākontrolē teritorijas pārvaldes. Bez tā nedrīkst vispār. Un tas ir tieši tas, kas ir aizliegts arī Zeitgeista kustībā. Nedrīkst būt nacionāla aizsardzība un etnoģenētiskā iekšējā tirgus un tādas lietas. Un rases arī, jo arī rasēm tiesības uz aizsardzību. Jo šobrīd rases tiek iznīcinātas, jo viņas aizsargāt burtiski nav atļauts. Vienīgi
ebrejiem un muslīmiem ir arābiem ir izdevies izveidot savās kultūrās kārtīgu aizsardzību. Nu, protams, arī ķīniešiem un indiešiem. Viņiem ir kultūrā ļoti laba aizsardzība ielikt. Bet mūsu kultūra ir tik sadragāta, ka mūsu aizsardzība ir pilnīgi iznīcināta šobrīd. Tāpēc, ka šī matrica ar sistēmisko genocīdu ir tik varena, viņa ir iesūkusies visās detaļās, ka cilvēki nespēja viņai pretoties. Tāpēc Baltu saules modelis ir sistēma, ar kuru ir iespējams apstādināt šo sarežģīto matricas uzbrukumu. Bet Thrive Movement ir tikai lamats, lai novērst uzmanību no risinātājiem, kā mēs. Jo šitas ir daudz labāk nofinansēts, daudz atraktīvāk noformēts, tad cilvēki atkal iestīgs purvā. Un ko viņi piedāvā veselības jautājumā? Nu šeit ir ļoti mīļi aprakstīts visādas jaukas lietas par veselību, kā sasniegt to dabiskā ceļā. Bet, nu, kur gūt tam visam resursus, lai tur tam nav risināts. Bezniedzīgi jaļa. Infrastruktūra. Nākamais sektors. Nu, infrastruktūra. Protams, viņi ir jābūt labā stāvoklī. Bet atkal nav nekas tāds. Infrastruktūra jau neradīsies ne no kā. Tur ir vajadzīga metodika. Un līdzekļi. Tā, tagad mēs esam pie likumu sektora. Tiesiskuma sektors. Redz, kāds ir viņa piedāvājums. Būs likumi, bet nebūs valdnieki. Un tiesiskums kalpos katra individa tiesība aizsardzībai. Caur godājumām, neatkarīgām konfliktu risināšanas organizācijām. Kaut kas atkal pelēks un bez identitātes. Tātad būs likumi, bet nebūs valdnieki. Un tas ir apmēram tā, ka tagad mums ir. Mums ir likumi. Un ievēlēt var ikvienu, kurš ir gatavs korumpēties. Un valdnieki viņi nav. Viņi ir tikai tie, kuri ir gatavi korumpēties un īstenot tās iekārtas, kuras Starptautiskais valūtas fonds un Romas sazvērstības struktūras īsteno. Un tie ir valdnieki. Valdnieki ir neredzami patreizējā iekārtā. Ja? Bet īstenībā ticamākais, ka valdnieki ir diezgan laba lieta. Ja mēs padomājam, kā tas bija agrāk, kad sistēmas labi strādāja, mūsu zemē bija 39 ķēniņi Latvijā. Un tās mazās ķēniņa teritorijas bija tīri labi pārvaldītas. Vienmēr varēja visi zināt, ka
pie kā iet, ja kas trūka un aizsardzību gūt. Un tas pats bija īstenībā arī pirms iznīcināja muižu iekārtas. Kad, tāpēc jau bērns atzima tik daudz, bija milzīgs ģimenes, tāpēc, kad muižnieks viņam vajadzēja, lai viņi tie darītāji būtu veseli un pēduši un visi būtu pie labas kārtības, ja? Jo tas viņiem bija izdevīgi. Un patreizajā iekārtā cilvēki ir tik brīvi un tik neatkarīgi un pilnīgi nevienam nerūp, kas ar viņiem notiek. Viņi var nomirt katrs savā stūrī un neviens pat nepamanīs parasti. Nevienam nav atbildības, jo nav neviena valdnieka, ja, kurš būtu uzņēmies atbildību par kādu cilvēku. Un tā kā mani pretenzijas pret šo formulējumu arī. Tālāk mēdīji. Servers nav atrasts. Tas tieši saistība ar mēdījiem. Jā. Jo mēdīji nav, ir tikai dezinformācijas logs. Mēdījis ir atrasts. Tālāk ir tātad attiecības, zinātne un garīgums. Nu, es domāju, mums tā daudz maz, tas manas, vismaz manas attieksmes stils kļuva skaidrs, ja, ko es domāju par šiem modernajiem korporatīvajiem priekšlikumiem. Un pārējos mēs pat neiedziļināsimies, lai tomēr pats galvenais ir tas, ka mums ir izveidots šis Baltsaules modelis, un arī angliski viņš ir pieejams tajā mājaslapā nationalstate.info, ja? Un tur jūs varat angliski arī redzēt kritiku par Zeitgeistu, kuru ir pārķēruši pretnacionālie spēki, kuri apkaro pamatiedzīvotāju tiesības, ja? Un īstenībā vēl te ir arī ļoti labi paskaidrots Angļu mājaslapā, kad ASV konstitūcijai, kas ir viena no ļoti smalki izstrādātām konstitūcijām, bet, protams, arī tā nedara pamatiedzīvotāju tiesībām. Tā ir arī masonu konstitūcija, lai izveidot visu šīs ekonomiskās apzakšanas. Bet, jebkurā gadījumā, tās pirmsākumos pastāvēja 13. Punkts tajā, kas paredzēja arī, kad pilsoņi varēja pulcēties un veidot savas goda tiesas. Un viņiem bija tur teikts, ka ar 12 cienījumiem cilvēkiem pietiek, lai norudzētu savu goda tiesu, savu vietējo goda tiesu. Un tas punkts vēlāk tika izņemts. Un tāpatās ir ļoti svarīgi atcerēties to, sakarā ar to, ka mums tagad kurina karu un mūsu foršos vīrus drīz ņēmis karā, ja mēs neapstādināsim šo visu. Un tāpēc mums ļoti svarīgi ir beidzot sākt strādāt ar iekārtas maiņas jautājumiem, jo iespējams jau rudenī jūs mobilizēs. Un ieraus melnajā upurtraukā, kur iepriekšējos 100 gados jau miljons latviešu ir noupurēti no mūsu visveselīgākajiem vīriem. Un caur Baltsaules modeli var apstādināt arī šo. Vienkārši pieprasot jaunu iekārtu. Mums ir tādas tiesības.
Un karš kā tāds ir latviešu goda tiesas nokriminalizēta sistēma un kara kurināšana arī. Un atomu ieroču ražotāji arī. Un arī bankas, kas finansē atomu ieročus. Līdz ar to mūsu bankas SEPS, Nordea, Svedbanka, viss ir iesaistīts atomu ieroču finansēšanā. Un vēl pateikšu tikai dažus vārdus par veselību un par potēm, ka caur potēm tiek iznīcināti mūsu bērnu. Varenums. Viņi, man ir angliski vesels 40 minūšu analīze, kur es analizēju pošu slepenos dokumentus internetā. Ļoti iesaku noskatīties, ierakstot man vārdu ditrietumu un vaccination. Jūs atradīsiet šo video un tur ir tā, kad potes ir ierocis mūsu bērnu veselības iznīcināšanai. Viena no ļoti būtiskām sistēmām, lai sagrautu viņu veselību un viņu talantīgumu un spēku. Tas ir kara ierocis potes. Protams, mums ir jāsadarbojas gan ar austrumiem, gan ar rietumiem, ar zinātājiem abās pusēs. Bet pats būtiskākais ir būt dievsaziņā. Jo visas atbildes mēs varam gūt no augstākajiem spēkiem. Un visas atbildes mums ir sniegtas. Izmantojot dažas metodikas, kā sazināties ar tām. Un par to mēs runāsim rīt, kā būt dievsaziņā un saistībā ar mūsu senču kultūru, dievsaziņas kultūru. Lai augstākie spēki palīdz mums izveidot mieru un mīlestības iekārtu.